Felčeru punkts Beļavas pagastā ir slēgts jau kopš pērnā gada oktobra, kad šeit strādājošā felčera devās mūžībā. Pagasta pārvaldes vadītājs rāda telpas, kurās aizvien glabājās viss mediķa darbam nepieciešamais aprīkojums. Viena problēma nav, ka strādāt. Sludināts ir vairāk atkārtoti. Pagasts ir liels, nepieciešama būtu. Cerību nav un mēs nevaram mūžīgi saglabāt štata vietas, brīvas. Un līdz ar to arī novadā tika pieņemts lēmums par felšu punktu slēgšanu. Vietējie ļaudis RTV atzīst, ka pamazām jau pielāgojas, ka vajadzības gadījumā pie ārsta jādodas uz aptuveni 12 km attālo Gulbeni, grūtāk nesot gados vecākiem cilvēkiem. Man būtu ļoti svarīgi, tas, ja viņš tur būtu, pirmkārt ir vajadzīgs gan priekšinjekcijām, gan arī dažādos gadījumos pēkšņi saslimst un lai nu skrietu pēc ātrēm, tas tā kā drusku padaudz. Bet ir taču ļoti svarīgi tas. Man būtu ļoti svarīgi. Ļoti labi bija, ka bija felšera punkts, varēja aiziet iz ālītes izrakstīt, nevajadzēja uz Gulbeni braukāt. Un, nu, labi bija, varēja aiziet pie dakterītes, paklausījās, visu apskatīja. Ļoti labi bija, ka bija felšera punkts. Nu, un kā tagad dzīvojat, ka nav? Nu, tagad nekā. Piezvani rindu, gaidi pa nedēļu, divas. Pie daktera, kad tevi pieņems, kad tu tiksi. Man vairāk ir uztraukums par gados veciem cilvēkiem. Un ja nav kas viņus nogādājis, uz to nu, mums aktīvi strādā sociālā darbiniece. Nu, tā nevar sūdzēties. Viņa vienmēr par saviem cilvēkiem rūpējās. Darbam Beļavā uzrunāti gan neatliekamās palīdzības dienesta felčeri, gan aicināti jaunie mediķi, bet neviens neatsaucas. Līdzīga situācija ir netālu no Gulbenes esošajā Ozolkalnā, kā arī Strādu pagastā, kur slēgs divus felčera punktus. Pašvaldībā skaidro, mediķu strādāt laukos nemotivē arī zemais atalgojums. Ja būs, kas strādā, tās telpas atradīsim, varam atjaunot, bet ja nav speciālistu, nav, kas to pakalpojumu sniedz, vienkārši nav vajadzības tikai, lai skaitītos šiltīt un vakāns turēt, vai teiksim, domāt, ka mums ir struktūra vienība, kur reāli nestrādā vai nedarbojas. Caunītis skaidro, ka Strādu un Beļavas pagasta iedzīvotājiem ģimenes ārsti ir pieejami Gulbenē. Nākas vien braukt uz pilsētu, lai pakalpojumu saņemtu. Beļava nav galīgi piepilsēta, kā Ozolkalns. Attālums ir lielāks. Ideālā variantā, ja mums izdotos sakārtot jautājumu, lai ceļš ir labāks. Felčera punkts nākamgad nebūs arī Gulbenes novada rankā. Tā vietā būs jauna ģimenes ārsta prakse, kurā darbu turpinās arī līdzšinējā ārsta palīdze. Laura Jansone, Kalvis Krūmiņš, Vidzemes televīzija.